Labdien! Mēs esam pie veikala I Love Mariana. Nē, Rīmcimcī, jā. Točna, atcerējos. Iesim iekšā, lai Nikita atbild uz jautājumiem. Čau! Es esmu ieradies šajā paradīzē detektoru. Tad, galvenais jautājums laikam bija tāds, kad katrā cenu kategorijā kaut kādus, flagmaņus, teiksim, nosaukt. Piemēram, pastāstot, ja pie tev budžets ir 400 eiro, ko var piedāvāt, Tā, principā situācija ir tāda. Man klienti bieži jautā, piemēram, man ir līdz 200 eiro budžets. Ko tad mēs varam iegādāties? Klasiskais variants, es par viņu jau stāstīju dažas reizes, tas ir Kvestiņš X5. Šeit viņš ir. Tas ir vislabākais detektors budžeta līdz 200 eiro. Viņam ir dubultē spoli, viņam ir grunta balansēšana, mitrums, izturīgs korpus un iebavēc akumulators. Ar šo detektoru, principā, var staigāt gan pieaugušais, gan bērns, pilnīgi vienalga. Un 169 eiro. Tas ir labākais detektors iesācējiem, ko es varu piedāvāt. Daudz labāks, piemēram, nekā tie ķinieši pa 80, pa 90 eiro. Šitais detektors, viņš ir instruments. Gan monētas, gan jūrmalē, gan pa kariņu, kā saka. Bet viņš, protams, nebūs ideāls visur, bet ar viņu var staigāt, problēma nav nekāda. Tālāk, mums ir kādi tur 300 eiro. Klasika, tas ir Simplexiņš, Simplex Plus. Ļoti populārs detektors, no 2019. gada viņš parāds, ūdens izturīgs līdz 3 metriem, dubultē liela spola 11 niec, frekvence 13 kHz. Arī ir ļoti universāls, varam viņu izmantot visur. Pa mežiem, pa laukiem, pa plūdmelē arī. Bet šodien kāda ir lieta? Multifrekvence. Visi saka, multifrekvence mums ir vajadzīga, lai tur dabūtu dziļumu un tā tālāk. Bet multifrekvence, tas ir tāds momentiņš, ir vietas, kur viņa ir aktuāla, bet ir vietas, kur viņa vispār nav vajadzīga. Piemēram, ja džekam ir kaut kāda speciāla meklēšana, konkrēta meklēšana uz monētām. Bet, labi, mums ir 400 eiro un mums ir aktuāla multifrekvence, ko mēs varam iegādāties. Tātad, mums ir mūsu mīļākais ražotais Nokta. Un mums ir 2 detektori. Tu varbūt pastāst arī, ko tā multifrekvence īsti nozīmē, jo daudzi jau nezin, ko viņi nozīmē. Sāksim vispār ar frekvencēm. Piemēram, ir zema frekvence, ir augsta frekvence, piemēram, 4 kHz. Tas ir zema frekvence. Ar 4 kHz mēs varam meklēt tādus objektus, bet dziļuma. Ja mums, piemēram, ir frekvence 40 kHz, piemēram, tam pašam otram deusam ir 45 kHz. Tas nozīmē, ka detektors ir ļoti jūtīgs uz tik maziem priekšmetiņiem. Tāpēc otrais deus ir ļoti labs, lai, piemēram, staigātu un meklētu plūdmali, ķēdes kaut kādas auskarus un tā tālāk. Tāpēc, ka viņam ir tāda frekvence. Ko nozīmē multifrekvence? Multifrekvence, tas nozīmē, ka detektors izmanto vienlaicīgi vairākus frekvences. Bet kāds marketings ir? Neviens ražotājs normāli nevar paskaidrot, cik frekvences detektors izmanto multirežīmu. Tas ir tāda lieta, piemēram, tas pats Mainlabs, viņi saka, mums ir multi-IQ, multi-IQ+, un ko tas nozīmē, neviens nevar pastāstīt. Bet es pateikšu, ko es zinu. Multifrekvence, tas ir aptuveni 3 frekvences. Un, piemēram, Nokta, parunāsim par Noktu. Nokta multirežīma izmanto 3 frekvences, zemu, 5 kHz, 10 vidē un 15 visaugstāk. Un, piemēram, kādu jūs taisiet ar aparātu, vienlaicīgi, piemēram, uz katru momentu detektors mums strādā ar 3 frekvencēm, 5, 10 un 15 kHz. Cits stāsts par Deus 2, bet tas ir cits detektors, viņš ir tāds. To mēs pēc tam parunāsim. Par to mēs parunāsim. Bet, kad jums ir multifrekvence, jūsu detektors, viņš kļūst stabilāks un viņš nepīkst tur, kur ir sarežģīts grunts. Uz akmeņiem nepīkst, jā? Nē, pīkst, bet Netik daudz, jā. Netik daudz viņš pīkst uz akmeņiem. Ar to multi jūs var staigāt tur, kur purvainas vietas, malainas vietas, vai plūdmala tieši, piemēram, pa jūrmalu varam pateikt, ir tur, kur ūdens līnija, jā?
tur, kur tie sāļi. Tur ar multifrekvenci būs baigi labi staigāt, un viņš tad nepīk. Tur raustās visi veci aparāti. Ja, piemēram, mums ir parastais tas Questiņš X5, tad, kad mēs staigāsim ar aparātu, viņš uz katru soli mums pīkst. Tāpēc multifrekvenci ir vajadzīga. Vai viņi ir vajadzīgi visiem? Nu, protams, ka nē. Bet šodien tas ir, trends, varam tā pateikt. Tā kā tā. Ko mēs varam iegādāties 300-400 eiro budžetu? Tad mums ir mūsu mīļākais ražotājs Nokta, un mums ir divi aparāti. Nokta Score, un mums ir Nokta Double Score. Ko ir paradīšu? Šeit viņš mums ir. Nokta Double Score. Divreiz var atrast. Divreiz vairāk uzreiz ir. Šeit ir kāda situācija, kāds marketings. Šiem abiem detektoriem ir divas iespējas, kā mēs varam viņus izmantot. Vai ar vienu darba frekvenci 15 kHz, kā visiem parastajiem detektoriem, vai multi, kā es jums tikko jau skaidroju, 5, 10 un 15 vienlaicīgi. Otra lieta. Šie divi aparāti, viņi ir ļoti primitīvi. Tas nozīmē, piemēram, Džeks, kam nav nekādas pieredzes, var viņu apgūt, es nezinu, dienas laikā, droši. Kādas starpības starp Score 1 un Score 2? Iestatīvi. Pirmam skoram vispār nav ko regulēt, otram skoram bišķiņi ir tie iestatījumi. Par to mēs tagad nerunāsim, bet tie cilvēki, kam tas ir aktuāli, var man uzvanīt, es pastāstīšu. Cenas. Score 1 299 eiro, tas nozīmē līdz 300 eiro, jums ir iespēja iegādāties multifrekvenci. Un otrais skors mums ir pa 369 eiro. Šitiem lētiem, piemēram, arī ir kaut kāds garantijas, apmēram tā kā Deosam ir tur 5 gadu garantija kaut kam. Šitiem ir, klasiskā 2 gadi, ja, visam. Vai ir kaut kāds ražotāji vēl tur, kā veļas mašīnām, motoram 10 gadi. Jā. Man ir pieredze. Šeit situācija ir tāda. Principā visstabilākie ražotāji ir 2. Tas ir XP, tāpēc, ka detaļas tur viss ir un servis notiek, un Nokta. Noktai mēs paši taisam to remontu un principā arī varam, nedēļu, 2 nedēļas laikā varam saremontēt aparātus. XP ir 5 gadu garantija pareizi, Noktai atkarīgs no modeli no 2 līdz 3 gadiem. Tas ir tā. Tālāk, vēl viens detektors līdz 400 eiro, kurš, manuprāt, ir ļoti interesants, tas ir Questiņš atkal. Ar modeli Quest Q35. Ja šeit nav multifrekvence, bet teleskopiska kāta, vienīgais detektors, kuram ir iespēja regulēt šo attālumu. Tas ir ļoti pareizi. Kamēr nesaplīst. Jā, kamēr nesaplīst pareizi, bet nebija tādi gadījumi. Dubultes pole, 11, tāda normāla, stiprinājumi ir ok. Ūdens izturīgs korpus līdz 5 metriem. Un viņam ir 3 darba frekvences. Tā kā šiem Nokta variantiem bija vai 15 vai multi, bet šeit ir vienkārši 3 frekvences, 5 kHz, lai meklētu tanku, 13 kHz monētas visāds un 21 kHz. Un tas ir vienīgais ražotājs līdz 400 eiro, kam ir iespēja par to naudu, par tiem 359 eiro, iegādāties aparātu ar tik augstu frekvenci, 21. Ar 21 var tās mazās monētiņas labāk uz lauka, kā saka, lasīt. Un viņš strādā tur, kur ir tie mēsli visādi, tur, kur tie vecie ceļi. Tev ir iespēja vienkārši nocentrēt, saprast, kur ir, piemēram, sūds kaut kas, vai kur ir tas krāsainais objekts. Un otrais svarīgs moments, šim detektoram komplekta nāk bezvādu austiņas. Pa 359 eiro. Un šim detektoram vispār nav nekāda konkurence. Pilnīgi nekāda konkurence. Jā, daudz ir tādi vecāki racēji, kuri tā kā neko citu kā mainlabu XTR nemaz redzēt negrib savā bagāžniekā, ja. Un tad šeit ir variants arī XTR-kai. Tas ir Mainlab XTR Pro. Nesen parādus, kāds 2 gadus atpakaļ. Joprojām, protams, ir tā XTR 705. Tas klasiskais detektors, un gribu atzīmēt, ka viņš šodien maksā 299 eiro. Jā, viņš arī ir aktuāls. Tur, protams, nav nekādas frekvences, tikai viena. Agrāk viņš maksāja 700 latus. Aptuveni, jā, 600 ar kaut kas tāds, jā. Bet šodien, jā, jūs var iegādāties to 705 XTR pa 299 eiro. Jā, šeit viņš nav, bet
viņš man ir pieejams, bet viņš nav tik jauns, varam tā pateikt. Šodien mēs parunāsim par MyLab Xterra Pro. Šis detektors, viņš ir interesants, viņš ir līdzīgs tam Questam, par kuru es tikko skaidroju ar 3 frekvencēm. Bet šeit situācija ir kāda, arī teleskopa izskatā kāta. Mums ir 3 frekvences, 5, 10 un 15 kHz. Ja salīdzināt ar Questu, Questam bija 21. Tā kā augstāka frekvence. Korpus ir tikpat ūdens izturīgs līdz tiem 3 metriem. Spole ļoti līdzīga skoriem. Principā es varu pateikt, ka tas ir tas pats, nu, reāli. Detektors mums maksā 359 eiro. Cilvēkiem, kam patīk MyLab ražotais, nu, šis detektors varētu būt aktuāls. Skaņas tādas pašas, pats galvenais. Pilnīgi. Tas ir pats galvenais visiem, kas tas terku strādā. Jo, ja ir savādāk skaņa, viņi jau nepērk detektors. Nu, es varu pateikt par XP, piemēram. Ir klienti, kam ir MyLabs, un viņi saka, es nepirkšu XP, tāpēc, ka tur ir skaņas savādāks. Otram deusam ir iespēja pārslēgt. Var izlīdzīgs, ir līdzīgs. Un viss, un bez variantiem. Tā kā vienalga jūs varat iegādāties deusu 2. Tā kā šie detektori, kuri bija šeit tagad, tie Skori, Questi un Xterra Pro, principā tas ir vislabākie varianti budžeta līdz 400 eiro. Labāk nekā Skor vai Xterra Pro vai Quest Q35 nav iespēja iegādāties tajā budžeta. Tas ir nereāli. Otrais jautājums, ja, piemēram, mums ir nevis tie 400 vai 500 eiro, tur, protams, ir ko piedāvāt. Tāpēc, kā atkal Nokta mums ir līderis vispār līdz tiem 500 eiro. Tas ir Nokta leģenda. Nokta leģenda mums ir konkurents tādiem ražotājiem, kam ir detektori pa 1300 eiro un tā tālāk. Negribu saukt nosaukumu, bet lieta ir tāda, detektoram ir frekvence no 4 līdz 40 kHz, ir multifrekvence, ir ūdens izturīgs korpus, cena ir 499 eiro, un principā detektors, viņš skaitas tā kā sarežģīts detektors, lai viņu apgūtu, laiks būs vajadzīgs, kāds 3-4 mēnešus būs vajadzīgs. Deus arī ir. Diezgan sarežģīts. Es domāju, ka 6 mēnešus būs vajadzīgs, lai apgūtu plus mīnus. Tā kā principā, ja mūsu budžets ir 500 eiro, es reāli redzu 2 detektorus, tas ir vai Nokta leģenda, vai atkal Nokta triple score. Jā, šeit ir tāda situācija, ka visur ir Nokta. Ja? Triple score, tā kā mums bija 1, 2 un šeit ir 3, kāda starpība? Šeit ir vēl vairāk iestādījumi nekā bija tiem 2 iepriekšējiem. Un komplektācija. Šeit ir nevis viena spole, bet 2 spoles, plus austiņas. Un cena 499 eiro. Man tās Noktas asociējas agrāk uz Žiltonu bija tās kasetes, kur visas spēles vienādas, tikai, bišķiņ kaut kas pamainīts un nosaukums pamainīts. Jā, kaut kas bišķi pamainīts un davai štancējam, jauns aparāts, jauns, davai maucam, aiziet. Nokta ir ļoti tāds plašs sortiments, es nevaru pateikt, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, bet, tas ir. Ir iespēja, kur izvēlēties un vienkārši aprēpt no iespēja daudzumu. Bet pēc 500 eiro, piemēram, budžets 600 un tā tālāk, protams, tur jau ir, kā izvēlēties, tur ir XP, un tā tālāk. Tā kā, bet, līdz tiem 500, tas ir viss. Tā, šeit ir mans mīļākais gals, XP gals. XP stands. Jā, pats labumiņš. Tad, Par XP-šku principu viss ir ļoti vienkārši, ir tikai 3 metāla detektori, tas ir XP Ori X. Tas ir XP Deus 1 un tas ir XP Deus 2. Viss. Tālāk mums sākas tas konstruktors. Tāpēc kā 1. Deus un 2. Deus jūs varat tur konfigurēt un mainīt, kāds detektors mums būs. Piemēram, ar vadības bloku vai tikai ar austiņām. Dažreiz klienti jautā, ko nozīmē tikai ar austiņām. Tas nozīmē, ka gan 1. Deusam, gan 2. Deusam detektors ir gan šeit, tur, kur ir austiņas, gan vadības blokam. Tas nozīmē 2 detektori. Un austiņas un vadības bloks, mēs to varam pieslēgt pie spoles un mums ir detektors. Tas nozīmē, ja, piemēram, cilvēkam ir pilns komplekss, kur ir austiņas ar ekrāniņu, ar displeju un vadības bloks, tas nozīmē, cilvēkam ir 2 metāla detektori. Un, piemēram, 1. Deus mums ir
kur ir tikai austiņas un spole, viņš maksā 549 eiro. Jauns. Detektors, kam ir 5 gadu garantija, detektors, kurš ir ļoti labs, lai meklēt monētas. Jānis var apstiprināt. Jā, tur Alis jau sāka, viņa sāka vispār bez bloka, jo tā kā visiem pierasts, ka vajag bloku, jā, vajag cipariņus redzēt, jā, bet, īstenībā var staigāt tikai pa skaņu, un man tā, protams, kā vecās paudzes cilvēkam likās tā, kaut kā dīvaini tā, bet, viņa tur pa mēnesi jau kaut kādu pieradu, tikai pēc skaņām, un beigās viņai tur, kā redzams, labāk rezultāti nekā man dažreiz ir. Tu iemācies, kā tas skan, jā, un kad tu vēl pēc tam daboni to bloku, tad jau tu esi tāds pro. Tā kā tas kā pirmais variants tikai uz skaņu, manuprāt, ir ok, bet noteikti kādam varētu arī nepatikt. Varbūt cilvēks, kam nebija nekādreiz neviens detektors. Alisai jau arī nebija neviens detektors iepriekš. Man bija, es pastāstīju. Tev bija iespēja pastāstīt, kā un ko. Tāpēc, ka ne visi var saprast, ko nozīmē detektors, tikai austiņas, kur ir tas displejs, ko mēs tur varam ieraudzīt un tā tālāk. Detektors un metāla meklēšana vispār tas ir tā kā instruments, muzikāla instruments, skaņas. Viss tādi, džeki, kam gadas atrast kaut ko tādu normālu monētas, piemēram, tie cilvēki, kuri nopietni staigā un meklē, pārsvarā visiem ir muzikāla dzirde. Neviens tikai to nestāsta, bet pa faktu tas ir tā. Tātad atšķirība, pirmais devus ar austiņām un pirmais devus ar vadības bloku. Pirmam devusam ir atšķirība, un tā atšķirība ir saistīta ar iestatījumiem un ar regulēšanu. Ja jums ir tikai austiņas, tur nav iespēja regulēt visu, bet sākumam tas būs baigi labi. Ja, piemēram, atkal salīdzināt pirmo devusu, kurš maksā 549 eiro, un, piemēram, noktu, piemēram, kaut kādu skoru, manuprāt, labāk būs devus 1. Man arī tā liekas. Tāpēc, ka vismaz viņš būs visatrākais. Plus, pirmam devusam mums ir iespēja izvēlēties spoli. Tu varēsi viņu apgreidot arī pēc tam piepirkt kaut ko klāt un var uz otru arī pārkāpt, ja tur baigi gribās un nopirkt pa lielu to laitu. Kur jau tev kāds būs, protams, baigais ietaupījums nebūs, bet, sotak būs ieknomēs varēs uz varčika aiziet. Otrais devus, tas ir bišķiņ cits tas, cita lieta. Tāpēc, ka otram devusam tas austiņas un vadības bloks, principā tas ir tas pats. Principā. Protams, vadības bloks, viņš ir ūdens izturīgs. Jūs varat bast viņu zem ūdeni līdz 20 metriem. Austiņas viņi vienkārši atvērta veida un viss. Bet kāda lieta, tā regulēšana programmas iestatījumi ir pilnīgi vienādi kā vadības blokam. Un, piemēram, šodien, tas ir vasaras akcija, protams, ir iespēja iegādāties to light saīsinātu komplektāciju, kur ir austiņas un spole pa 599 eiro. Tas vispār nebija iespējams, piemēram, gadu atpakaļ. Ar AC bandas kuponi jau lētāk būs. Droši. Rācija bandi mums vienmēr ir kuponi, vienmēr ir atlaides lūdzu. Var rakstīt, prasiet, protams. Tālāk, ORX, bišķiņ par ORX-u. ORX, šis detektors, viņš ļoti primitīvs. Ļoti. Man bija viens tas, kad viens vectēvs no laukiem, viņš atbrauca pie manis, un viņš saka tā, man nav baigi liela pieredze. Es gribu kaut ko no XP. Viņš bija gatavs iegādāties pirmo devusu, bet es viņam saku tā, nē. Jūs varat paņemt ORX-u, es esmu pārliecināts, ka jūs varat viņu apgūt uzreiz, pirmā izbrauciena, un jums būs rezultāts. Pēc kādam 2 nedēļām viņš man uzvanīja, un viņš bija priecīgs. Tas ir ORX. 4 programmas. Vēl vienu programmu jūs pats var izveidot, primitīva regulēšana, jūtība, diskriminācija, ātrums, dzelza skaņa specifiska. Tas ir viss. Ar ko viņš atšķirs no austiņām tā regulēšana? Tur bišķiņ kaut kas vairāk ir tak? ORX-am vispār nav austiņas kā pirmam devusam ar to regulēšanu. ORX-am ir tikai... tās tur austiņas, bet ar ko atšķirās, ja tev, piemēram, ir bloka vietā lieto parastās austiņas, vai arī bloka vietā lieto ORX bloku, kas ir, Deus Light, tu domā pirmā? Jā, Deus Light vs. Deus ORX. Redzi, tur situācija ir tāda, pirmam devusam ir audio iestatījumi. ORX-am nav audio iestatījums. ORX-am ir tikai 3 toņi. Tas nozīmē, ka principā Deus 1 Light saīsināta versija, viņa ir
Ir labāk nekā Oryx. Tas ir taisnība. Tur tam Oryx blokam vai tu nevar pieslēgt tās parastās devas austiņas, vai tikai šitās var? Var pieslēgt parastas austiņas. Bez bloka, jā. Bez bloka. Jā. Un it kā ražotāji saka, nebija vēl pārbaudīts, bet it kā var pieslēgt austiņas no otra deusa WSA2XL. It kā tas var. Tas ir iespējams, bet es vēl nepārbaudīju. Deus 2 vadības bloks, priekš kam viņš ir vajadzīgs, priekš kam ir vajadzīga pilna komplektācija. Mēs jau visi zinām, ko Jānis mums izmanto Extreme Hunters, un tas ir viena no galvenām featurām, ka ja jums ir XP Deus 2 vadības bloks, jūs var izmantot Extreme Hunteru dziļumnieku, un plus jūs var tad izmantot Deus 2 vadības bloku kā zemūdens detektoru. Jā, tur, protams, anteni jāpieliek, bet, ja paskatās video, kas rok zem ūdens, ļoti daudz to Deus izmanto, tā kā viņš, tas norāda to, ka viņš ir labs. Šodien situācija ir tāda, kadreiz bija zemūdens detektori, piemēram, Man Excaliburs, tur Garetiņi bija visādi Fisheri, CZ21. Kādi bija mīnusi? Mīnusi bija tādi kā svars, tur reāli 3, 5, 6 kg. Tālāk nebija iespēja pēc tam to zemūdens detektoru izmantot, vienkārši, lai pastaigāt kaut kur. Tas bija nērti, nebija displejs, ātrums bija nekāds, tāpēc, ka visi zemūdens detektori, reāli, viņi lēnīgi, ļoti lēnīgi. Kas saistīts ar Deus 2? Tas ir vispār cita lieta. Šeit jums ir 2 aparāti. Jums ir vadības bloks, jums ir 2 aparāti. Jūs normāli var staigāt un lasīt tas pašas monētas, plus jūs var staigāt un izmantot viņu zemūdens. 2 aparāti pa vienu cenu. Vai arī var baļā izmantot viņu arī, bet anteni jāpaņem līdzi. Bet komplekti viņa jau nāk komplekti. Jā, viņi pavēlt nāk, nav jāpērk klāt. Pirmam Deusam jāpērk klāt ir. Bet pirmais Deus zem ūdens nav īsti. Pirmais Deus, jā, tur bija ir komplekts, lai bāzt viņu tur zem ūdens, bet tas nebūs pareizi. Tāpēc, ka nebūs jums iespēja izmantot viņu tur, kur ir sāla. Jā, pludmales detektoram pirmais Deus, tas tāds, īsti nav, labāk ņemt otro. Tā, un vēl viens aksesuāriņš, tas ir pinpointers. Šajā gadījumā tas ir XP Mi6 pinpointers. Es domāju, ka visiem jau ir saprašana, ko nozīmē pinpointers, priekš kā viņš ir vajadzīgs. Bet šajā gadījumā XP Mi6 pinpointers, tas ir tāds pinpointers, kuru mēs varam savienot kopā ar Oryx, ar Deus 1 un ar Deus 2. Ko tas nozīmē? Piemēram, mēs varam staigāt ar metāla detektoru. Mums ir vajadzīgs pinpointers, spiežam uz pogu start, un mums, piemēram, uz displeja būs tāds mērķis, un mēs varam saprast, kur ir centrs. Tas nozīmē XP Mi6 pinpointers, tas ir vienīgais pinpointers, kurš strādā kopā ar detektoru. Godīgi sakot, nekad to neesmu izmantojis. Ir cilvēki, kam tas ir aktuāli, ir cilvēki, kam tas nav aktuāli. Tur jau pēc skaņas var dzirdēt, vienkārši uzregulēt. Bet šodien arī ir, piemēram, pinpointeri, kam ir diskriminācijas, varu parādīt. Jā, tas ir tāds zem jautājumu, cik viņi ir korekti. Man jau liekas, ka tur viņai ticēt. Piemēram, mums ir pinpointers, mums ir 2 lampiņas, sarkana lampiņa un zaļa lampiņa. Un mums ir tas displejs, lai saprastu, cik tālu. Jā? Tas ir mērķis. Piemēram, šeit mums ir kaut kāda skrūva. Redziet, sarkana lampiņa, viņš var atpazīt. Jā? Šeit man ir pulksteni. Viņš var mums parādīt, ka tas ir krāsainais. Protams, ja jums ir detektors, jums ir tas signāls, priekš kam jums vēl diskriminēt, tas ir jautājums. Tas ir varbūt kaut kādā musarkā saucamajā var tur mēģināt bakstīt, bet tāpat jau nav jēga. Ir gadījumi, kad cilvēkam vajag bēniņos kaut ko pārbaudīt, un viņam ir tikai pinpointers, varbūt tā ir gadījumi, tas būs labi. Jā. Bet kopā ar detektoru, tas ir tā, bet iespēja ir vienalga. Tā, par Extreme Hunteru. Tu vairāk var pastāstīt Jānis, tāpēc, ka viņš ar viņu stāju es esmu stāstījis laikam tajos vidikos. Protams, nekāda brīnuma nūjiņa jau viņa nav. Tu tur nebūs tā, ka tu nopirks un uzreiz ies un būs, jā. Kaut kam zem tās zemes apakšā ir jābūt, lai kaut ko atrast. Nav tā, ka tur parādīsies kaut kas. Bet tāda tīri priekš lielajiem dzelžiem, jā, ja ir interesi rakt
kaut kādus, nezinu, kaut vai tās pirmā kara musarakas, ko mēs rokam, vai arī otrā karā ir kaut kāda varbūt lauks, kur bija kādreiz tranšējas, ja, un viņš tur nolīdzināts, nu tad šito aparātu tu dzirdēsi, kas ir zem zemes, kas tur ir, jo ar parastu aparātu citi saka, oi, tur tā kā ņem 1,5 metru, tu jau ar parastu var atrast. Nē, nu, ja tur tīrā zemē viņš guļ, tad tu vari atrast, jā, bet tiklīdz tur augšā ir 3 naglas, tu vairs neatradīsi. Ja tās naglas noglušīs to signālu. Un tas jau cik reizes man ir pierādījies. Tā kā, nu, bet šitas tas dziļumnieks, viņš sit cauri visam, un ja tur apakšā ir kaut kas liels, tad tad signāls būs, kā saka, jā. Vienīgais mīnus, ja ir augšā izkaisītas naglas, ja, tāda pa perimetru, tad, ja ir daudz, tad ja viņš arī dos signālu. Nav tā, ka viņš tā kā, sit cauri visam, tur ir kaut kādas robežas. Bet, kopsumā labs aparāts, gļuku baigi nav. Tur jāsaprot tā, dziļumnieks, tas nav tā kā parastais metodu detektors, un viņš reāli rēģē uz lieliem priekšmetiem. Nu jā, tas tev nav monētu. Tāpēc, ka man, piemēram, cilvēks zvana, klients zvana, prasa uz monētu, cik viņš var parādīt. Protams, viņš nav domāts uz to meklēšanu, viņš rēģē uz apjomu. Tev cilvēki dažreiz jautā, priekš kam pirkt Extreme Hunteru, viņš ir dārgs. Jā, tādi jautājumi ir, bet viņam ir atradumi. Jānim ir atradumi. Viņi ir, bet viņi ir tur, kur citi jau staigā ar parastiem aparātiem jau kādus gadus. Tie, kas domā, ka viņš ir dārgs un kāpēc viņš tik dārgs, lai nopērk Fischeru to koferi, ja? Un pastaigā. Viņš arī ir dārgs. Viņš īstenībā tagad ir dārgs, bet viņš ir lētāks par šito. Un tad, kad viņi nopirks, tā kā es to kādreiz izdarīju, tad viņi sapratīs, ka šis ir savs cenas vērts aparāts. Ir vēl īstenībā aktuāls jautājums to Hunteru. Es pats neesmu baigi mēģinājis, bet varbūt to zinu, nezinu. Man prasa, var ķipa atšķirt, ir krāsains vai nav krāsains viņam, ja? Jā. Kaut kas viņam tur ir, bet es tā vot neesmu, varbūt uzzinu. Ir diskriminācija. Tur ir tas diskriminācija. Bet kāda situācija ir? Teoretiski ir tāda opcija, ir tāda regulēšana, bet pirmkārt, diskriminācija strādā šim dziļumniekam līdz kādiem 1,5 metri aptuveni. Tas nenozīmē, ka diskriminācija strādā līdz 5 metriem. Pēc kā ražotājs tehniskos lapus tur ir norādīts, ka viņš var meklēt līdz 5 metriem. Bet diskriminācija strādā līdz 1,5 kaut kā tā. Bet kā strādā tā diskriminācija? Viņa tev var iedot specifisko signālu melnām metālam. Bet man uzreiz ir jautājums, ja, piemēram, man ir kaut kāda ķīvera, ja, tur ar rūsu, tur... Jā. Ar krāsu un tur zelta podam varbūt, vai, Tu neko nevar tur diskriminēt. Viņa vienalga pīkst. Tāpēc mans viedoklis ir, ka, uz to diskrimināciju baigi paļauties nevar, jā. Tas ir vairāk marketings, tāpēc, ka, sakot, piemēram, man 2 dienas atpakaļ atbrauca klients, un viņš man paskaidroja, ka viņš staigā ar otro deusu, un viņam ir diskriminācija 43. Viņš saka, ka viņš ir pilnīgi apmierināts. Ir arī tāda lieta, un tāpēc ir arī cilvēki, kam būs aktuāla tā diskriminācija šim detektoram. Bet, manuprāt, ja tev ir dziļumnieks, tev ir konkrēta vieta, kuru ir nepieciešami tur apstaigāt, pameklēt, ko tu diskriminē. Nē, tu vari iet tā kā no 2 galiem, tu vari sākumā kārtīgi diskrimināciju nomākt, un tad jau tā kā viņi griezt mazāk, un visu laiku vēl staigāt, bet, tāda, kā saka, liekuļošana. Ja sit uzreiz. Dziļumnieks, viņš ir domāts, lai meklē dziļumā kaut ko lielu, kaut kādu apjomu. Viņš ir uz apjomu. Un tad meklēsim apjomu. Tā stabilizācija nav ieslēgta. Būs labi. Ir laiks atbildēt uz jautājumu. Jūsu jautājumu. Jā. Tā, kas man te pierakstīts? Te pierakstīts jautājums no Libavas Jānkas. Pastāst kaut ko par Deus 2. Interesē nevis krāsa cena un cik viņš foršs, bet kuras programmas pats lieto no viņa bāzes 12. Ko pamaina bāzes programmā meklēt ar naglām pilnā vietā? Ko savukārt piekrutīja klusā laukā, lai izvilktu dziļos? Es varu atbildēt uz to, ka es baigais Deus kruķītājs neesmu. Tas, ko es staigāju, es uzlieku laikam to 6. to 2 programmu, uzlieku visas skaņas, noņemu diskrimu uz -7 vai cik tur bija maksimums. Un atkarībā
atkarībā no tā, ko es meklēju kruķi, reactivity vai un audio response. Nu, tas ir dziļie signāli. Reactivity, tas ir tā kā, cik ātri viņš filtrē, ja? Un audio response ir, cik skaļi viņš bļauj, piemēram, pa monētu. Jo, nu, pa karu meklēt, tev vajag, lai viņš mazāk bļautu. Nu, tur pa naglām, kā māc, nu, tur es teiktu, ka ir jāliek tas reactivity vismaz 3-4. Nu, ja tur kārtīgi miskast ir. Un, nu, es nezinu, es to diskrim varbūt dažreiz ir pagriež augstāk, lai man tās, nu, lai galīgi nav tā, ka balīt ausīs. Kas ar tiem korķiem tu regulēji? Nē, es saku, es nezinu, varbūt Nikita var pastāstīt kaut ko tur, kā viņš staigā. Man pašam vispār ir daudz vienkāršāk nekā Jāni. Man vispār ir 2 programmas, kas man ir aktuāls. Tas ir pirma General programma un tas ir Zelta lauks. Zelta lauks, tur ir vispār viens signāls, tas speech tonis. Viņš pīkst kā impulsnieks un baigi viegli koncentrēties uz to signālu. Ja, piemēram, man ir kaut kāds lauks, es varu ielikt to programmu un vienkārši staigāt. Tur nebūs iespēja, piemēram, ir signāls un tu vari pariet to signālu. Nē, nekāda gadījuma. Par iestatījumiem, ko es te varu pateikt? Jā, mums ir monētas meklēšana. Kas ir atbildīgs par monētam? Ātrumsienas pareizi paskaidroja. Mums ātrums ir no 1 līdz 5. Ja, piemēram, tev dziļums nav aktuāls, tad varam palielināt ātrumu līdz tiem 4, 5 droši. Kas tālāk? Skaņu reakcija. Skaņu reakcija, tas ir, piemēram, tas ir dziļi signāli. Bet, piemēram, tev detektors pīkst, bet skaņa ir tāda vāja. Un ja tev skaņa reakcija ir uz augšu, tad tas vairs signāls, viņš kļūst skaļāk. Tāda ideja. Audio response. Audio response, jā. Tālāk, man ir tā pirma programma, tur ir tāda lieta frekvence max. Tas nozīmē, kāda būs augstākā frekvence multirežīma. Ja tev dziļums nav aktuāls, liksim uz 40. Ja tev, piemēram, tur ir, es nezinu, tu esi mežā kaut kur un mēs meklēsim lielus objektus, tad mēs liksim uz 15. Jā, bet es arī aizmirsu, jā, par to. To es arī mainu, šito uz kariņu es lieku. Kā kur reizi, dažreiz to 15, dažreiz to 20, cik tur vēl bija, 24 laikam. Pēc audio iestatījumiem tas ir, viss ir atkarīgs no jums. Piemēram, man visaktuālāk ir 3 vai 4 toņi. Tas ir konkrēti man. Bet ir džeki, kur izmanto full tonu. Es tikai uz full tons tagad eju. Agrāk man bija... Muzikāla dzirdi? Man bija 4, bet man nepatika, jo alus izraka vairāk vienmēr, un tad es uzliku full un arī izraka tikpat daudz. Tā no otrais jautājums. The Big Sergei raksta, ko paņemt XTR 705 vietā. Es nezinu. Atkarībā cik daudz naudiņas. Tajā iepriekšējā daļā jau varēja saprast. Es teiktu, ņem Deusu un visu. Lētākais variants paņemt leģendu. Pat 499 eiro. Bet, ja, piemēram, mūsu budžets ir kādi 6, 7, 800, tad, protams, Deus 2, tad bez variantiem. Tā kā, jā, tas ir kāds budžets. Tā, Misters Šmeliks, vai jāņem sieva arī uz rakšanu līdzi? Obligāti. Tas ir obligāti motivācija. Kā, ja tu gribi iedzert tāliņas, palīgs ir vajadzīgs. Tad viņi tā var pēc tam aizvest mājās no smagās garas dienas rakšanas. Tā kā, sēņu laikā jau kāpēc ne? Tā, te ir tāda nopietnē jautājuma. Gatis Klekers, čau Gatis, to zini, jā. Kādu alu labāk dzert ejot rakt? To gan jau Nikita nevarēs atbildēt. Cik daudz alus jāņem līdzi ir? Un kādu alu? 2 vispār. Vismaz ne, kā tas ir atkarīgs, vai tu esi pie stūres, jā? Es, protams, teiktu, jā, tīrē, policists teikt, nevar dzert pie stūres, bet es teiktu, ka 1 vai 2 var pa dienu izdzert, un nekas baigi nav. Bet, ja tu neesi pie stūres, tad vienīgais, ko es varu ieteikt, ir ņemt alu vai nu buņģās, vai nu plasmas pudelēs. Jo tad viņš ir vieglāks viņu nest ir somā. Kādus settingus lieto uz Deus meklējot kariņu? Es nezinu, uz otrā Deus es jau teicu. Zema frekvence, ātrums kā kurā vietā. Ja tev ir pie bunkura piemētāts ar kaut kādām sūdiem, tad tu vari uzlikt 2, 2,5. Bet ja tu pīkstini pašu bunkuru, tad liec 1, tu dzirdēsi labāk, kas tur būs apakšā, un tas būs arī dziļāk. Bet, principā, es agrāk arī ar 1 staigāju. Tagad es esmu nedaudz izlepis, es uzlieku dažreiz 2 un tā, lai man tur nav tie gļučinie signāli. Detektors kļūst lēnāks. Jā, un arī ir gļučinie signāli tādi, ka tu, tā kā tev skan pēc krāsainām, tu izroc un hops nav krāsainais. Jā, tādu, viņi vienkārši ir vairāk tādi signāli. Tā.
Vairāk Raitis vairāk frekvenču detektors vai vienas frekvences ir liela jēga no spoļu diametra. Man pazīstamie vienmēr stoks polis maina pret Nel Tornado spolēm, es nezinu. Labākie detektori līdz 600, nu to jau mēs tur paprasījām. Kad būs jaunais Garrett Vortex pieejams? Tā, tas ir svarīgs jautājums. Es plānoju to saņemt līdz salidojumam. Tas nozīmē, varbūt Kraslavā jau viņš būs pieejams, un, ja jūs būsiet mūsu salidojumā, jums būs iespēja pašamdīt viņu apskatīt un patestēt. Tā kā teoretiski viņš jābūt 14. septembrī Kraslavā. Bet varbūt arī nebūs. Es ceru, ka būs. Viņš jau ir izsūtīts no ASV. Par to spoļu diametru, es agrāk staigāju ar vidējo spoli, jo viss tāda, tā kā vidējais dara visam, bet tas atkarībā kādā vietā tu staigā. Ja tu staigā pa pļāvu, kur tā nav baigies musars, tad ir vai nu lielā, vai nu vidējā. Jā. Liela ir mīnus tāds, ka maza monēta dod mazāku signālu, tad tev tas audio respons jāgriež augšā, lai tu baigi dzirdētu. Jā. Mazo spoli. Es, piemēram, ka pa karu braucu, es staigāju pa mežu. Es uzskatu pa mežu tikai vienīgi mazo spoli jāmāc un viss. Jo, labi, pa mežu tur pastaigu mežiņu, tur jūrmāls kāpās jau pofiga ar kādu it kā. Bet, kad tu pa krūmiem ej, tu lielo, kur tu tur iebāzīsi tajos krūmos, viņi tev tur ķersies un tā. Tāpēc es personīgi ieteiktu mazo spoli ņemt, bet, ja iet tikai pa monētām, tad es nezinu, gan jau Nikita tad arī var savu vietu. Snaiperēne, viņa vienmēr ir aktuāla, un vienalga, kāds jums ir detektors, vai Deus 2, vai jums ir Garetiņš, vai, piemēram, kaut kāds kvestiņš. Ar snaiperēnu jūs varat staigāt tur, kur ir sarežģīti staigāt ar video vai ar lielu spoli, tur, kur detektors pīkst uz katru soļu, tāpēc mums ir vajadzīga tā snaiperēna. Bet pārsvarā visiem detektoriem, vidējiem, tiem dargiem, komplekta sākuma nāk spole 11 niece, 12 niece, lielāk par to nav. Lielāka spole 13 niece vai 15 niece, piemēram, Deusam 13 niece. Kas saistīts ar Nel Tornado spolem? Normāls ražotājs, viss tur čotka, bet jautājums uz kuru detektoru. Garretiem ideāli, kvestiem ideāli, bet uz Deusu mums nav tādas iespējas. Ja, piemēram, uz to pašu leģendu, tur arī tas nav baigi aktuāli. Kaut kā tā. Nākamais jautājums. Raitis Eglītis 52331. Ja nav vispār nekādas poņas par neko, ar ko sākt, pēc kā orientēties? Mans viedoklis ir tāds. Ja nav poņas, meklē Google vai YouTube vislabāk. Ir daudz cilvēki, kas stāsta par tiem detektoriem, kaut kādu savu viedokli. Tāpat kā ar jebkuru, piemēram, mašīnu. Ja tu nezini, kādu mašīnu ņemt, ne jau tu iesi tagad uz kaļauju ņemsi, tu gan jau papētīsi, ko tev vajag un kāda tev labāk darētu, bet, vieglais variants ir vienkārši piezvan viņam. Iebrauc mums veikalā. Jā, iebrauc veikalā vienkārši, un tad tu vienkārši tiks skaidrībā. Man logika ir kāda, vienalga, kas tev budžets ir, 200, 300, 400 eiro. Es tev gribu piedāvāt labāku variantu tajā budžeta, lai tev būtu iespēja kaut ko atrast, nevis kaut ko paņemt, un viss, davājā tā. Tā, kā tu atrod vietas rakšanai? Labi, tas nav īsti saistīts. Bet, vēsture.dodies.lv, bet es vēl gan jau varbūt citreiz uztaisīšu video par šito. Tā, Garrett AT-Max uz kādiem settingiem labāk? Viena bedra, 2 detektori, AT-Max un 400 apakšā sudraba monēta, maziņa AT-Max knapi sit signālu, bet 400 ļoti labi rāda. Kādēļ tā? Tas ir tāds jautājums, tur ir nepieciešams laiks, lai to visu paskaidrot. Viss ir atkarīgs, kāda bija jūtība, kāda bija diskriminācija ir ieliekta. Un cik jaudīgas bija baterijas, tāpēc kā Garretts AT-Max, tas detektors, kuram ir palielināta jauda, ja salīdzinot ar AT Pro. Ja, piemēram, jums ir akumulātori bija, kaut kādi, tur tā izēja ir 1,2 volti, baterija ir 1,5, uzreiz dziļums pazūd. Ja jums ir baterijas, tur, kur palika, 2 punkti, viss dziļums pazūd. Tā kā tur ir varianti, ko var pārbaudīt. Ja jums vēl šis jautājums būs aktuāls, uzvaniet man. Mēs pārbaudīsim, kādi jums tie settingi bija, un varbūt atradīsim, kāda tieši vaina bija un viss.
Ja kādam interesē detektors līdz 100 eiro, tad var šķupu piedāvāt. Ar to var maukt. Taču līdz 100 eiro būs labi. Principā eksistē detektori līdz 100 eiro, tas ir tie ķinieši. Nu, protams, ir džeki, kur ņemt uz detektorus, lai pamēģinātu, bet es jums varu pateikt savu viedokli. Tas ir mēsli. Reāli. Sabojās iespēju par meklēšanu un hobiju jau vispār kopsumā un beigās domās sūds visi. Labāk vismaz paņemt to kvestiņu X5. Es varu garantēt, ka šis detektors būs baigi labs iesācējiem. Reāli. Es zinu, joprojām ir džeki, kuri staigā šo detektoru. Viņi arī nopirka spoles. Spole no kvesta maksā 135 eiro. Gandrīz tikpat, cik detektors, un viņi ir apmierināti. Tā kā kvestiņš X5. Tā, tas ir viss no jautājumiem. Tad jau, es nezinu. Jā, kādreiz vēl būs jautājumi. Ja kādreiz vēl būs jautājumi, vai arī kāds būs, varbūt gan jau, ka detektori, zin kā, nav pieminekļi, viņu uz vietas tur nestāv. Pēc gada gan jau būs atkal citi detektori. Un ja jūs skatāties šo video pēc 3 gadiem, tad jūs esat vēl iztērējis laiku, un ar to es jūs varu apsveikt. Devs 3, skor 10. Vēl viens jautājums no manis, kad devs jaunā spola snaiperene? Par to snaiperene man ir tāda informācija, tā informācija jau ir no martā, būs spola, līdzīga spolē no pirmā devsa, es tūlīt varu atnest parādīt. Tas ir tikai teorija, kā it kā jābūt, šī spola tikpat liela otram devsam. Kādas būs frekvences, nevaru pateikt. Pēc logikas, manuprāt, līdz 100 kHz jābūt. Pēc logikas, bet kā būs, es nezinu. Viņa jābūt prezentēta decembrī. Reāli viņa būs pieejama varbūt decembrī, varbūt janvārī. Diemžēl tas nav sezonas, bet kaut kā tā. Un it kā arī būs laiviņa un jābūt arī apaļa. Bet kas tieši un kāda konkrēti es nemāku atbildēt, visi gaida, bet kaut kas labs jābūt. Tas ir XP. Tev vajag viņiem tur, kad tu brauc uz to sajūtu, tev vajag pateikt, lai arī melnajām spolēm uztais, ka šitā var bateriju nomainīt. Nevis jāgriež vaļā te ir. Sagriez, jā. Pēc tam ūdens tiek un maina spoli. Varbūt tā ir pareizi. Tā kā tā. Labi, paldies, ka skatījāties līdz galam. Ja kāds vispār nostājās, tā kā, tiekamies gan jau, ka nākamnedēļ. Davai, čau! Sakariem!